Re, viss ēters ir te! Arī Latvijā beidzot būs mātes piena banka. Šodien pirmo šādu banku atklās Bērnu klīniskās universitātes slimnīcā, un tā būs nozīmīgs atbalsts priekšlaikus dzimušo bērniņu izdzīvošanai un attīstībai. Līdz šim Latvija ir bijusi vienīgā valsts Eiropas Savienībā, kurā nav mātes piena bankas. Tā tapusi, pateicoties ziedotāju atbalstam, vairāk nekā 150 tūkstoši eiro apmērā un Bērnu slimnīcas ieguldījumam 40 tūkstoši apmērā. Pie mums slimnīcas virsārsta Renāta Snipe. Labrīt! Labrīt. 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 Mēs vispirms gan īsumā vēlamies jums jautāt arī par palīdzību bērniem no Ukrainas, kas bez šaubām varētu pie jums nonākt, ieradušies šeit kā bēgļi kopā ar ģimeni. Vai ir bijis viņu daudz un kāda tā palīdzība lielākoties vai arī psiholoģiski vai pēc kādām ceļā iegūtām infekcijām, ar ko nāks strādāt jums? Jā, nu šobrīd pie mums ir vērsušies teju 90 bērniņu pēc palīdzības, un kas kopsumā uz to apjomu, ko mēs sniedzam Latvijas bērniem, es teiktu, nav liels skaits, tas vispār nekā neietekmē palīdzību Latvijas bērniem, jo daļa šo bērnu gaida kopējā rindā, daļa, kurai palīdzība vajag ātrāk kolēģi pieņemt, viņi tiešām to dara papildus no savam pamatdarbam, un tas apjoms kopumā, ja mēs rēķinām, ka faktiski mēnesi jau vēl kā skarš, tas apjoms nav ļoti liels, un nu, šī palīdzība tiek sniegta saulēcīgi un ir dažādi. Ir bērna hroniskām slimībām, kam ir nepieciešams receptes terapijas turpināšana, ir bērna ar akūtām slimībām, ir daļa bērniņa bijuši arī stacionārā, bet tiešām nav daudz, 10 bērni bijuši stacionārā, pārējie visi bijuši ambulatori, un es noteikti uzskatu, ka tas nekādas problēmas ne bērnu slimnīcai, ne veselības aprūpes sistēmai nesagādā un nekā neietekmē pārējos Latvijas bērniņus. Un jāatgādina arī, ka ir īpašs tālruņa numurs, uz kuru var zvanīt tieši, lai runātu par mazajiem ukraiņu pacientiem 256 801 40, tad lai nebūtu jāmaldās tajā visā kopīgajā reģistratūrā. Jā, un, protams, ka galvenā tēma, ko arī pieteicam, mātes piena banka Latvijā pirmā, jāteica, kā ar novēlošanos, bet labāk, protams, vēl nekā nekad. Cik nozīmīga, kā jūs teikt, vispār ir šī diena tad Latvijas bērnu aprūpē, medicīnā kopumā? Jā, nu es teiktu, ka slēni nāk, tas ļoti labi nāk, un tas arī ir stāsts par mātes piena banku, jo tas bija gan finansu ietilpīgs process, kā jūs teicāt, te ir 200 tūkstoši, un tas arī ir ļoti tehnoloģiju un kvalitātes procesu ietilpīgs pasākums. Un tāpēc milzīgs paldies bērnu slimnīcas kolēģiem, kuri šos 5 gadus neatlaidīgi strādāja, lai šis taptu, un, protams, milzīgs paldies ziedotājiem, kuri palīdzēja ar finansēm. Un šeit mēs beidzot arī Latvijā, tāpat kā citur Eiropā un Baltijā, varēsim palīdzēt dziļi neiznestiem bērniņiem. Tie bērniņi, kas ir dzimuši ar svaru zem 1500 gramiem, bērniņiem, kuriem ir bijusi nepieciešama terapeitiskā hipotermija, bērniņiem, kuriem ir risks nekrotiskam enterokolītam. Respektīvi, tās visas ir ļoti nopietnas situācijas, kad bērna attīstība, ja viņš nesaņem pareizu uzturu, var tikt negatīvi ietekmēta. Vislabākais ir bērniņam paša mammas piens, bet ja bērniņš dzimis neiznes, tad mammai visbiežāk nav piena, piens var parādīties vēlāk, un tādēļ ļoti, ļoti vajadzīgs šis donors piens. Lai donors pienu mēs varētu dot drošā veidā šiem ļoti trauslajiem, neaizsargātajiem bērniem, ir jāaiziet visu šie drošības procesi ar mikrobioloģisko pārbaudu, pasterizāciju, ar dziļu sasaldēšanu, ar visu izsakojamību donorai un tālāk bērniņam, kuram šis piens tiek dots. Un tādēļ tas ir ļoti sarežģīti, ļoti laikietilpīgi un, diemžēl, arī dārgi. Un tā nu mēs beidzot 5 gadu laikā ar ļoti daudz cilvēku iesaist, līdz tam esam nonākuši. Tas ir pamats lepoties un visiem priecāties. Jā, nu ir svarīgi noteikti arī uzsvert, tiešām šiem mazajiem neiznēsātajiem bērniņiem tad parasti pārtikas maisījumi, ko var nopirkt, viņiem nedara noteikti, vai ne? Jā, dziļi neiznestiem bērniņiem līdz šim tika doti mākslīgie maisījumi, kas, protams, arī ir ražoti ar domu, ka tas ir dziļi neiznestiem bērniem ar īpašāk sagatavotām šīm uzturvielām, bet nu donors, nu mātes piens un donors piens noteikti ir daudz labāks ar gan imunitātes attīstībai, gan vielmaiņai, gan gremošanas trakta nobriešanai. Kā ir ar šo procesu, kas saistās tieši ar donoriem, ar donoru kustību. Mēs plaši un daudz runājam par asins donoriem, tā ir tomēr ierasta jau ilgus gadus un plaši pazīstama prakse. Mātes piena banka beigās, ja pirmā Latvijā, tas nozīmē mums tikpat maz arī pieredzes arī ar pašiem donoriem šajā ziņā. Jā, no vienas puses ar mātes piena donoriem ir maza pieredze, no otras puses mēs pastāmies vēsturiski, tad tas, ka kāda sieviete ziedoja citam bērnam savu pienu, tad tā ir daudz, daudz, daudz sanāk vēsturi nekā asins donācija. Kas ir kopīgs,
ka tam ir jābūt ļoti, ļoti droši. Un tādēļ donoras tiks pārbaudītas, ir nu, līdzīgi kā asiņas donoriem ir anketa, kas jāaizpild. Un es domāju, ka diezgan daudz, kas mēģinājuši internetā pildīt anketu, pie kā trešā punkta apstāpjot stop, es šobrīd nevaru nodot asiņas, man jāpagaida, jo es man esmu bijis kādā valstī. Mamām, protams, mēs neprasīsim, kur viņas ir ceļojušas, bet tur ir citi jautājumi, kuru dēļ varētu būt, ka mamma nevar kļūt par donori. Un otrs, kas atšķirās droši vien no asiņas donēšanas, ir tas, ka asiņas var nodot vienreiz un kādu brīdi to nedarīt. Ja kāda māmiņa izlēmja, ka viņai ir gana pieniņa, viņai ir bērniņš līdz gada vecumam un viņa vēlās kļūt par piena donoru, tad viņai ir jāsaprot, ka tas būs nu, tāds ilgstošāks sadarbības projekts. Tas nav tikai vienreiz vai mēnesi, bet tas ir ilgstošāks sadarbības projekts. Un otra droši vien atšķirība vēl ir tāda, ka ja asiņas donors mums tiešām vajag ļoti daudz, tad šobrīd mēs plānojam, ka mēs būtu gatavi sadarboties ar 5 māmiņām, jo pirmo gadu plus mīnus varbūt īsāk mēs dosim šo pieniņu tikai bērnu slimnīcas dziļi neiznestiem bērniņiem un tad kad mēs būsim veiksmīgi iestrādājušies tad arī šo pieniņu mēs plānojam ka varēs saņemt arī citur citās ārstniecības iestādēs dziļi neiznestie bērniņi. Tas mums jau ir ļoti maz arī vajadzīgs, vai ne? Jā, tam bērniņam vajag tie mazi bērniņi, jā, viņi protams te vienā reizē apēd 5-10 minūtes, jā, tam vienam bērniņam vajadzēs ļoti maz. Un, protams, arī tas periods var atšķirties, kādam vajadzēs ilgāk, kādam varbūt mammai pašai parādīsies pieniņš, to donors pienu vajadzēs īsāku periodu, un tad, nu, tiksim, nākotnē mēs plānojam, ka tā varbūt sadarbība ar 10 donoriem vienlaicīgi. Cik vispār Latvijā gada laikā piedzimst šādu dziļi neiznēsātu bērniņu? Nu, mēs pieņemam, ka tie varētu būt 100 līdz 150 bērni, kuriem nu, šis donoru piens varētu būt vajadzīgs. 6% no visiem piedzimušajiem bērniņiem nu, ir šie dziļi neiznēsātie bērni. Nu ko, esam redzot, šī diena tiešām ir nozīmīga un es ļoti ceru, ka pirmā mātes piena banka varēs aizpildīt to tukšo telpu, kas varbūt bija starp tiem mākslīgajiem maisījumiem, ko nācās dot bērniņiem pirms tam un tagad pie sadarbības ar donoru mātēm un varēs augt veseli, droši, stipri un daudz vieglāk būs arī viņiem iekļauties lielajā dzīvē, kurā viņi ir nākuši, diemžēl, priekšlaikus. Paldies, ka atnācāt pie mums šorīt. Paldies, Lēl. Paldies par interviju. Sarunājāmies Renāte Snipi, Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas virsārsti. Tātad pirmā mātes pienas banka Latvijā, Rumānijā un Latvijā, bet divās valstīs tādas nebija. Un tagad ar šodien tā sāks darbu, un tad arī plašāka informācija noteikti sekos Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas mājaslapā. Starp citu, visa detalizētā informācija arī taiskaitā par iespējām kļūt par donoru.